Sirsnīgs sveiciens visiem ķepus sirds skatītājiem. Šodien kopā ar Patversmes dzīvnieku draugs darbiniekiem un draugiem pūtīsim sveces 10 gadu jubilejas tortē. Šogad laikā no dzīvnieku draugu uz jaunām mājām aizgājuši vairāk nekā 7000 dzīvnieku. Vēl noskaidrosim, kāpēc suns mēdz riet nepārtraukti un kā viņi no tā var atradināt. Bet mūziķis Intars Busulis iepazīstinās mūs ar savu hiperaktīvo mīluli Uno. Dzīvniekiem ir ko teikt. Viņiem ir bezgala daudz sakāmā. Ne tikai par sevi, bet arī par viņu pasauli, par dzīvo būtņu savstarpējām attiecībām un galu galā par mums, cilvēkiem. Šie vārdi pieder Patversmes dzīvnieku draugs idejas autorei Kristīnai Čiulerei. Ideja, ka Latvijai vajag uzdāvināt dzīvnieku aizsardzības namu, radās jau 1996. Gadā. Tad Kristīna Čiulere, kas dzīvoja Anglijā, kopā ar saviem draugiem Justu Karlsonu un Ievu Laukers, ķērās pie šīs idejas īstenošanas dzīvē. Tagad Patversmē dzīvnieku draugs ir jau 10 gadu. Šim notikumam par godu aizvadītajā nedēļā notika svinības. Katra gada veikumu, atrodot jaunas mājas vairāk nekā 7000 dažādu dzīvnieku, šoreiz simboliski prezentēja suņi un viņu saimnieki. Bronta tika adoptēta 2003. Gadā, kad Patversmē bija pavadījusi 1,5 gadu. Daudzi suņi pa mums ir dzīvojuši ilgāku laiku. Es nezinu, kas ir tas Bronta iekšā, tas, ka pēkšņi bija tas klišķis, jā, ka mēs sapratam vienu otru un sapratu, ka tas tiešām manējais suns. Jevgēnija ir Patversmes darbiniece, un tāpēc viņai pietika pacietības Brontu, kas sākumā bija diezgan mežonīga un nebija radusi pie cilvēkiem, mācīt, ka dzīve var būt daudz labāka un interesantāka. Tagad Bronta nav pats drosmīgākais suns, bet viņas uzvedība ir mainījusies. Cilvēkam, kurš grib paņemt dzīvnieku, ne tikai no Patversmes, bet vispār ir jārēķinās ar to, ka būs jātēr ļoti daudz laika, lai kaut ko iemācītu tam dzīvniekam, lai tas dzīvnieks kļūtu par tādu, kuru tu gribi redzēt. Bet Blinda savu saimnieci sastapa 2007. Gadā, kad Zane draudzenes mudināta atnāca uz dzīvnieku draugu. Blinda ir ļoti draudzīga un viņai ļoti patīk sēdēt klēpī. Es esmu dabūjusi tādu suni, kuram ir īstenībā divas šķirnes. Šobrīd viņa ir kā pūdelis. Bet pavasarī, kad paliek siltāks, tad viņu es pati nocērpu tā kā šnauceru. Tad viņai ir liela tāda bārda, muguriņa ir plika un tad mums ir šnaucers pūdels. Blinda dzīvo dzīvoklī kopā ar savu, var teikt, vīru. Mums ir otrs sunīts arī paņemts no Patversmes, viņu sauc Pipers. Viņi abi divi ir ļoti nešķirami draugi. Mums mājās iet ļoti jautri, jo ir nepārtraukti rotaļas. Tam pa vidu visam vēl ir kaķis. Nu, arī savā bērnībā, ka es dzīvoju vēl kopā ar saviem vecākiem, mums vienmēr ir bijuši daudz dzīvnieki. Man nav svarīgi, ka viņam ir dokumenti vai ka viņš ir kaut kāds konkrēts šķirnes suns. Šie un vēl daudzi citi suņi savas jaunās mājas ir atraduši. Tomēr vēl daudziem citiem, kas dažādu iemeslu dēļ nonākuši Patversmē, vajadzīgs siltums, ārstēšana un draudzīgs atbalsts. Tāpēc Borisa un Ināras Tetereva fonds jubilejas reizē Patversmē dāvināja 10 000 latu jaunu suņu māju izveidei. Man ļoti gribētos, lai pienāktu tas brīdis, kad mēs varētu pateikt, kad mums vairs nav Latvijā klaiņojošo dzīvnieku. Ināra Tetereva uzskata, ka katra klaiņojoša dzīvnieka liktenī ir vainojams cilvēks. Tāpēc vēl ir daudz darāmā, lai mainītu uzskatu, ka dzīvnieku var vienkārši pamest pie Patversmes durvīm vai piesiet mežā pie koka. Man gribētos vienkārši, lai cilvēks saprot, kad mīlestība ir tā, kas saglābs visu. Un ja mēs būsim atsaucīgi un mīļi pret saviem līdzcilvēkiem blakām, pret dzīvniekiem, dzīve mainīsies uz labu. Dzīvnieku drauga 10 gadu jubilejas reizē tortē sveces aizdedza draugi un atbalstītāji, bet pašu torti tiesāja Patversmes dzīvnieki, jo tā bija gatavota tieši viņiem. Patversmes ikdiena nav iedomājama bez brīvprātīgo palīgu darba. Šajos gados brīvprātīgie nostrādājuši 208 stundu darba dienas. Es aicinu izmantot šo iespēju un aicināšu visus, kam ir kaut niecīgs brīsniņš brīvs, nākt uz Patversmi un palīdzēt. Un tad sajust šo fantastisko sajūtu, kā tas ir būt par brīvprātīgo. Aizvest pastaigā suni, tīrīt kaķa būri vai parūpēties par dzīvnieku barošanu. Tas var kļūt par pirmo soli, veidojot attiecības ar mūsu mazajiem brāļiem.
Tie cilvēki, kam ir mājās kaķi, tie kaķa turētāji redz pa gabalu. Nu, tāpat tās arī ir ar suņu saimniekiem. Nu, man liekas, ka nu, kad visi dzīvnieku mīļotāji ir labi cilvēki. Visiem dzīvnieku draugu iemītniekiem tiek meklētas jaunas mājas. Dažs savu jauno saimnieku sagaida jau nākamajā dienā, citam jāgaida vairāki gadi. Krona patversmē nodzīvoja pat 9 gadus līdz tam brīdim, kad māja viņu varēja paņemt pie sevis. Vienmēr likās, ka Krona tāds nopietnis suns, un viņai, nu, viņai nu, cilvēki nu, tā nes pārāk, nu, viņa tā stāv pāri visam. Un tāpēc izrādās, ka tomēr, tad kad mājas apstākļos, tad viņa pilnīgi viņas mīļa un kalna gausa un nāk pie tevis glausties un gultā gulēt. Un, tā kā viņa, jā, viņa varbūt labs piemērs tam, ka arī vecs suns, ka tas vecums nenozīmē to, ka viņš mīl mazāk vai spēj pieķerties mazāk. Māja patversmē strādā jau 6 gadus, un viņa ir pārliecinājusies, ka pasaulē baltās krāsas ir vairāk nekā melnās. Patversme nav cietums, ka tā nav vieta, tā nav vieta kur noteikti nelaimes vai kas. Tas nav nekas bēdīgs patiesībā, ka patversme ir vieta, kur dzimst cerības un kur noteikti brīnumi. Bet Rīgas zoodārzā ik viens vēl var pagūt kļūt par vārda autoru trim Rietumāfrikas pundurkrokodiliem, jo divi no krokodilēniem jau ir tikuši pie saviem vārdiem – Sirsniņa un Bargais Ivāns. Traupmēnesis zoodārzā jau notiek 8. Gadu, un tā ir tāda laba tradīcija. Tad, kad mums ir ziema pavisam apnikusi, un mēs ļoti, ļoti gribam sajusties siltā vasarā, tad ir vērts apmeklēt traupmēnešu pasākums, doties uz zoodārzu, nākt uz traupmāju un baudīt siltumu gan akvārijā, gan terārijā, gan traupmājā. Un šogad vēl mums ir iespēja gan šodien, gan rīt iepazīt gan zivju bagāti, gan varžu krāsainība, gan arī pavisam interesantus tropiskos kukaiņēdāju augus iepazīt un doties pa augu taku tropu mājā. Tās reizes, kad saņemam ziņu, ka kādam patversmes dzīvniekam atrastas jaunas mājas, ir ļoti priecīgas. Tāpēc šoreiz Ķepu uz sirds kopā ar mūziķi Gvido Lingu dosies uz Juglas dzīvnieku patversmi. Varbūt, ka kopīgi mums izdodas uzrunāt topošo saimnieku, kurš pagaidām vēl atrodas televīzijas ekrāna otrā pusē. Gvido mājās savulaik dzīvojušas dekoratīvās žurciņas, bet tagad par ģimenes pilntiesīgu locekli kļuvis suns. Tomēr Gvido atzīstas, ka dzīvnieku patversmē ir pirmo reizi. Es ieteiktu droši, ka katram cilvēkam vajadzētu šeit atnākt, nu, ja tieši uz šo patversmu vai uz kādu citu suņu patversmu, nu, ir ko padomāt, ir ko vēl pārdomām arī par to, vai gribat dzīvnieku vai ne, un kas notiek, ja pēkšņi dzīvē kaut kas mainās, un, nu, kas ar to sunīti notiks pēc tam, vai kaķi, vai tā diezgan skumīgi. Gvido labāk patīk suņi, tāpēc viņš izvēlējās kļūt par aizbildni sunim vārdā Alis. Kaķis tomēr tāds pats par sevi vairāk un mazāk. Un suns tomēr ir uzticīgi. Alī ir salīdzinoši maza auguma. Pret lielākiem suņiem man tikmēr respekts, vairāk un mazāk, jā. Nu, arī Alī, es domāju, ka nepaliks parādā kādam nevajadzēs, jā. Bet, nu, tomēr viņš izskatījās tāds diezgan salīdzinoši draudzīgāks. Mums mājas arī ir salīdzinoši mazs sunīts, tad, nu, tāpēc priekšā karakterā, bet man tikai nevēlam sunīt. Alī ir ļoti mutīgs un uz pastaigām nasks suns. Viņam patīk daudzīties un pamieloties ar kādu kārumu. Alī nākamajam saimniekam jābūt gatavam, ka suns rātni negulēs uz dīvāna. Jābūt kustīgam. Alīs prasa savu, noteikti jāiet katru dienu staigā atriņi. Nu, arī jebkuru suni jāiet, jā. Bet Alī ir diezgan aktīvs tāds. Viņš tā uz iets nestāv, viņš tā diezgan straujā soviši uz priekšu. Tā mīlestība, ko suns dod, tas ir, to jau nevar neko samainīt. Un tas, ko tāds sunis var dot arī bērniem, ja? Nu, to cilvēks nevar iemācīt. To dzīvnieku mīlestību pret cilvēku kādu ir. Nu, suns nekad nenodos. Esmu Gvido Linga, un tas ir mans draugs Alī. Un es ceru, viņam būs labi saimnieki atradīsies. Un jūs skatāties Ķepu uz sirds.
Kamēr viens meklē tādu suni, kurš būtu labs mājas sargs un kārtības labad aprietu kaķus un garām gājējus, cits par savu mīluli izvēlas tādu suni, kurš nerē vispār. Ko nozīmē suņa riešana? Un ko darīt tad, ja suns ir kluss tikai tad, kad guļ? Par to turpinājumā! Suņiem parasti riešana, tā ir visdabiskāka saruna, tāpat kā mēs runājam, kaķi ņaud, un visiem dzīvniekiem ir skaņas. Suns rej. Principā tas ir ļoti dabīgi. Cita lieta, ka mums varbūt tas nepatīk, suns var riet no bailēm, ja, kas ir ļoti, teiksim, bieži sastopami, kad suns rej nepārtraukti. Suns var riet no stresa, kad viņam ir ļoti liela stresa faktori, ka viņš netiek ar to galā un pieņemsim tam, kas notiek, vau, nepārtraukti, ja. Suns var riet no priekiem, suns vienkārši var priecāties, suns var riet no uztraukuma, vai viņš var arī saukt saimnieku, vienkārši kā piesardzība. Lai saprastu, kāpēc suns rej, saimniekam jānoskaidro iemesls, jo bez jau minētajiem riešanas iemesliem var būt, ka uz šādu rīcību suni neviļus pamudinājis pats saimnieks. Tieši tā paradums riet nepārtraukti radās piparam. Kaut kādā mirklī, kad pipars bija ļoti nobies, viņš sāka riet un saimnieks sāka pievērst viņam uzmanību. Un pipars izdomāja, lai saimnieks pievērš man uzmanību, man ir jārej. Nu, pat cik pipars ļoti komunikābls, viņš gribēja ar savu saimnieku runāt diezgan daudz. Un jebkurā mirklī, kad viņam likās vai nu kaut kas bail, vai nu priecīgs, nu visi šie, teiksim, sajaukas vienā tādā kokteilīti un pipars nepārtraukti reja, lai pievērst savu uzmanību. Viņš neklusēja gandrīz nekad. Šobrīd sunim ir 1,5 gads, un Jūlija kopā ar saimniekiem ir ķērusies pie darba, lai piparu atradinātu no nepārtrauktās riešanas. Sākumā mēs sākam runāt ar saimniekiem, no kura brīža viņš sāka riet, jo ir jau dažādi, vai tas ir no kucēnu vecumā, varbūt tā ir ģenētika, un suns pļāpīgs vienkārši piedzima. Nu tā arī var būt. Lai izdibinātu, kāpēc suns rej, kinologam jāstrādā gluži kā izmeklētājam. Izdevies noskaidrot, ka kādreiz piparu nobiedējis lielāks suns, un tad saimnieks viņu pasargājis un samīļojis. Pipara māka bija rokā. Riet nozīmē to, ka saimnieks tevi pasargās. Ļoti bieži novērojams maziem sunīšiem šī riešana, jo tad, kad suns no kaut kā nobaidās, pieņemsim, ja tas būtu laborators. Viņš nobijās, parasti saimnieks tomēr mierinot, bet rāda šis lietas. Mazo sunīšu īpašnieki paņem viņu opā. Ja riešanas iemesls ir bailes, tad paņemot suni rokā, saimnieks neļauj viņam iepazīt to priekšmetu vai dzīvo būtni, kas šīs bailes izraisīs, un sunim zūd motivācija iepazīt pasauli. Viņam joprojām ļoti lielas bailes no šī operatora, no šīs kameras, jo viņi liekas aizdomīgi viņam, bet tomēr viņš spēja sevi kontrolēt. Lai novērstu piparu uzmanību no riešanas, viņam jāliek darīt kaut kas cits. Piemēram, sēdēt, stāvēt, gulēt vai arī spēlēties ar mantiņu. Par labu darbu saimnieks piparu atalgo ar mazu siera vai vistas gabaliņu un paslavē. Ir viens ļoti labs likums suņu audzināšana. Ja jūs darat kaut ko, kas nenes rezultātu, pārtrauciet to darīt, jo tas nenes rezultātu. Un nav jēga bļaut vai dusmoties uz savu suni, ja viņš jūs neklausa, ja viņš pēc tām turpina jūs neklausīt. Piparam šī ir jau 4. Nodarbība, un viņa uzvedībā ir manāmas izmaiņas. Kad suns atkal grib uzriet kamerai, tad Jūlija ar roku norobežo telpu, tā simboliski sakot, viss kārtībā. Es kontrolēju situāciju. Viņš vienkārši paliek pašpārliecinātāks par to, ko viņš dara, saimnieki palikuši mierīgāk. Protams, kad mūs nebūs jau nekad tā, ka pipars klusēs pilnīgi, kā viņš izrādīs savas emocijas, bet tas būs kontrolējamāk.